šonakt, var teikt, vai vakar vakarā, ar pulkstens 10. Valsts policija sadarbībā ar Valsts robežsardzes uzsāk operāciju par meklējamās personas aizturēšanu. Un kaut kur jau pulkstens 12. Naktī izdevās noskaidrot, izmantojot attiecīgu aparatūru, izdevās noskaidrot, kur iespējams atrodas šī persona. Kā rezultātā arī tika veikta aizturēšanas operācija un meklējamā persona, ka meklējamā persona tika aizturēta un nogādāta jau policijā. Tas nozīmē, ka bija nevis ziņotājs, bet viņš par telefonus? Nē, būtībā tika izmantots termovīzers, ja, kas ir siltumu uztvērējs. Un vienā no pamestām dārza mājām tika fiksēts cilvēka ķermeņa siltums. Un tur tika veikta šī pārbauda, kur arī viņš tika atrasts. Bet nu, kādām norādām tas iedrītas? Nebraukāt visu pilsētu? Nē, jā, bija praktiski jau vairākas dienas atpakaļ. Mēs bijām saņēmuši jau informāciju par to, kad šī persona atrodās kaut kur Rēzeknē vai Rēzeknes pilsētas tūmā. Tad mēs pievērsām uzmanību pastiprināt šīm dārza mājiņām, kā rezultātā arī šī informācija apstiprinājās un kā mēs runājām, tad viņš arī tika aizturēts. Kāds viņam bija, kāds komunicēja, kāds viņam palīdzēja? Viņš tika aizturēts viens. Mūsu rīcībā patreiz nav informācija, kad kāds viņa pēdējā laikā būtu komunicējies, jo arī šī policijas intensīvā sabiedrības iesaistīšana šis personas meklēšanā, protams, arī deva savus rezultātus tieši ar to, ka nu, neviens ar viņu arī nekontaktējās, un tas noteikti arī deva mums visiem kopā pārliecību par to, ka šī persona tiks notvērta pēc iespējas ātrāk, un viņa nāksies atbildēt par izdarīto. Viņš tā labprātīgi padalās? Viņš tika aizturēts brīdī, kad viņš negaidīja, un būtībā viņš gulēja. Tajā brīdī viņš tika arī aizturēts. Un šobrīd viņš ir tikai Rīgā? Šobrīd viņš ir atrodās slimnīcā, kur viņam tiek sniegta medicīniskā palīdzība, tiek gatavots. Būtībā es domāju, ka jau notiek operācija, policija viņu apsargā, nu, un pēc tam viņš tiks nogādāts attiecīgi jau aizturēšanas vietā. Viņš tikai bija ievainots? Jā, kā mums arī bija informācija par to, kad viņam bija ievainojums, un šis ievainojums visticamāk tika iegūts jau viņam bēgot no policijas, un bet nu, dzīvībai viņš bīstams patreizajā brīdī nav, un es domāju, kad, kas attiecās viņa veselību, tad pēc kāda brīža viss ir uz kārtību.